Re! Viss ēters ir te! Cēsīs iesākās un Rīgā šajās dienās turpinās festivāls Latvijas jaunās mūzikas dienas 2022 Puls ar tikko uzrakstītu vai senlolotu kompozīciju pirmatskaņojumiem. Dziedātāja Ieva Parša, čelists Ēriks Kiršvelts un pianisti Herta Hansena un Aldis Liepiņš vakar satikās programmā Atradumi. Latvijas komponistu savienības festivāls ir ar moto, ar vadtēmu Puls. Un pulsē gan mūzika, pulsē arī daba ārā. Un pulsē visi šie koncerti gan Cēsīs, gan Rīgā. Un šodien mēs tikāmies Latvijas radio pirmajā studijā ar tādu mūziku, kas tiešām nav ilgi skanējusi. Šī koncerta nosaukums bija Atradumi, neoficiālais nosaukums Ievas atvilkne, bet es domāju, ka visprecīzāk būtu teikt Ievas balss. Tas, ka komponisti parāda vienā pusotrā stundā Ievas balss fenomenālo daudzveidīgumu, viņas aktieriskā talanta daudzpusīgumu. Man ir sava bagātība, man ir daži arī rokraksti un patiesībā arī šie ir tādi, kā jūs jau redzējāt, višņi ar distanci skaņdarbi, bet ir arī jaunāki, kas arī vēl glabājās. Mums bija pārsteigums tas rezultāts un mēs negaidījām, ka būs tik romantiski. Bet kaut kur sirdī, tā kā Gunda Šmita tikko teica, Kulakovs ir Latvijas Šūberts. Latvijas radio pirmajā studijā koncerta Atradumi oficiāli pirmatskaņojumi piedzīvoja 7 dažādu paaudžu latviešu komponistu kompozīcijas. Vēl nedzirdētu mūziku bija sarūpējuši komponisti Marita Dombrauska un Leons Amoliņš, skanēja arī Aldoņa Kalniņa, Jura Kulakova dziesmas ar Jāņu Akurētāru vārdiem, Gundegas Šmitas vokālā lirika un Jura Karlsona un Rutas Paidars instrumentālie darbi. Darbs, kas šovakar tika pirmatskaņots, saucās divas ziemīgas mīlas bagateles. Un bagatele, vispār kā mūzikas žanrs, ir forma, kas ir saistīta ar ļoti konspektīvu, īsu izteiksmi. Bet man jāsaka, ka jau pāris gadus pirms mūzikas tapa divi īsi mīlas dzejoļi, kurus es tad vēlāk iemiesoju arī savā mūzikā. Modernā mūzika ir tāda, man liekas, tā lieliem, es domāju, pēdņās, komponistiem patīk moderna mūzika. Tik ilgi, kamēr viņi uzrakstīt var kārtīgu mūziku. Mūzika piedzimst tikai tajā brīdī, kad viņi izņem no tās atvilknes. Tad ir jānotiek šim koncertam, ir jānotiek pirmatskaņojumam, tajā brīdī mūzika piedzimst. Tālāk šīs mūzikas jaunīgumu vai jauneklīgumu nosaka tas, cik tā ir dzīvotspējīga vai tā vienā brīdī kļūst vecmodīga. Latvijas jaunās mūzikas dienas turpināsies līdz 30. aprīlim. Vēl gaidāmi 3 koncerti. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.